Booty, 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 booty. Reiz mežā dzīma eklīte un mežā auga tā, tik slaida skaista zāļoksna bija ziemā vasarā. Tik slaida skaista zāļoksna bija ziemā vasarā. Un puci, puci atlidotai, šodien priecīgs prāts. Ja? Ir pucīte tik priecīga, ka viņa blakus kāds. Es? Ir pucīte tik priecīga, ka viņa blakus kāds. Mēs viens bez otra nevaram, to sen jau sapratu. Mēs esam draugi labākie, to zinām es un tu. Mēs esam draugi labākie, to zinām es un tu! Tu esi mani labākā draudze, Nuci Puci! Tu esi mani labākais draugs! Nu, greiz, ne tu? Tu! Mums ir bijis tik foršs gads, tik daudz piedzīvojumu kopā! Mums... Jā, priecīgs Ziemassvētku! Jā, priecīgs Ziemassvētku! Priecīgs... Un tev arī priecīgus Ziemassvētkus! Jā! Nuci Puci, tu neticēsi! Nu, nu, kam tad? Mēs šodien dosimies uz Labzemi! Ko? Jā! Uz labu zemi? Nē! Atko uz mežu? Nē! Mēs dosimies uz labu zemi, kas ir Somijā. Tur, tur nav daudz labu, tur ir ļoti augsts un tur ir sniegs. Somija ir valsts? Jo vienkārši tad, kad tu saki, tas izklausās pēc tādas kā Somiņas. Nē, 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 Somija ir valsts. Tāpat kā Igaunija un Somija atrodas aiz Igaunija. Bet ne par to tagad. Par ko tad? Pa labu zemē dzīvo Ziemassvētku. Vecītis! Jā, tad mēs ātrāk, es gribu! Jā, mēs satiksim Ziemassvētku vecīti! Jā! Tu arī gribi satikt Ziemassvētku vecīti? Jā? Tad dodamies kopā ar mūsu burju lidmašīnu! Lidmašīnu! Staliekam rokas šādi, izstiepjam sānu piekšņus un atkārto skaļi pēc manis! Mēs esam dzīvi piloti, jo neesam mēs roboti! Mēs mostamies un pošamies un ceļojumā dodamies! Paga, es aizmirsu savu cepuri. Kur ir? Baigies, putenis, Uci Puci! Jā, tik ļoti augs, Ikriš, man sācās spārniņi! Ko? Es tevi nedzirdu! Es tikai dzirdu, ka man klap zobi! Kā mēs atradīsim Ziemassvētku vecīti? Tev ir viņa adrese! Es nezinu! Te kaut kur ir jābūt! Ak, nē, mēs nekā! Ziemassvētku vecīšs namiņš. Neticama veiksme, tev tā nešķiet. Jūļupuki. Kriši, ko tas nozīmē? Tas ir somu valodā un tās nozīmē Ziemassvētku vecītis. Tad negaidam pieklāvi. Es esmu pārsalusi. Labi. Vēstule. Ko tur ir? Tur ir uzdevums. Mums ir jāizpilda uzdevums, tad mēs tiksim tālāk. Cik interesanti! Šitam uzdevumam mums vajadzēs tavu palīdzību. Palīdzēs mums, ja? Tad lūdzu atrod katrai atslēgai pareizās durvis. Aiziet! Čita! Ja? Jū! Jā! Super lieliski! Paldies tev! Mums izdevās! Tāpēc, ka mēs visi esam... Neparasta komanda! Puci, puci! Labdien! Mani sauc Kriš, un tā ir man labākā draudzene Uci Puci. Labdien! Labdien! Vai jūs esat Ziemassvētku vecītis?
Skaties, Kriš, vēl viena vēstule. Jā! Es izlasīšu. Nu, ātrāk, ātrāk. Dārgie draugi, man prieks, ka esat ieradušies. Viņam prieks! Ļoti priecājos jūs redzēt. Tiemžēl šobrīd kopā ar rūķiem saiņoju dāvanas. Jei, mums arī! Noteikti, un nevaru jūs uzņemt ciemos. Taču esmu jau pabijis jūsu mājās. Steidzaties atpakaļ drošu ceļavēju. Tu sakārto istabu? Nē! Te ir tik skaisti! Atā! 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 Te ir skaisti. Vai ne? Bet, Kriš, kā vispār rodas sniegs? Es tev tūlīt pastāstīšu. Ziemā vējš izdzenā mākoņus no siltajiem okeāniem un jūrām. Virs zemes šie mākoņi sastopas ar augstumu un tajos veidojas sīki kristāliņi. Šie kristāliņi veidojas un attīstās līdz beidzot to par brīnišķīgu sniega pārsliņu. Bet kāpēc sniegs ir balts? Sniega pārsliņa patiesībā ir caurspīdīga. Un tad, kad tās sakrīt citu uz citu, tās veido viendabīgu masu, kurai netiek cauri saules stari, tāpēc sniegs izskatās balts! Tad redz kā, saulītes un gaismas dēļ. Tieši tā! O, nē, laikam es sakārtoju savu istabu. Viņš te ir bijis! Ziemsēk vecīs te ir bijis! Cik forši! Uci, puci! Nu? Tā dāvana ir tev! Man? Jā, tev! Nu, dod, tad ātro! Pag! Sākumā dzejolīti. Labi, tā. Ir Ziemassvētki, gaisā smaržo jauki. Jāmeklē ar steigu man pankūciņām trauki. Gribu, Krišiņ, nodot tev siltus ziemas sveicienus, lai tu atkal jaunā gadā iemāci man teicienu. O, super! Teicienus iemācīties ir ļoti labi. Piemēram, mūžu dzīvo, mūžu mācies. Tas teiciens! Labi, Kriš, es tev nolikšu, pēc tam mēs atvērsim, jā? Paldies, jā. Paldies. Man arī tev ir dāvana. Jā? Jā, bet tad tagad ir tava kārta skaitīt dzejolīti. Labi, es vienu sagatavoju. O, forši. Īpaši tev. Man ir ļoti paveicies, man ir īpašs draugs, zaļi spārni, brūnas brilles. Tu jau zini, kā to sauc. Es zinu. Kopā visur prieks man doties, ja man līdzi esi tu, jo es nezinu nevienu ar tik mīļu sirsniņu. Ai, Kriš, cik mīļi! Bet kā tad ar to uci-puci? Tu esi tikai rotaļpūce. Nu, beidz, uci-puce, es jau tikai tevi ķirciņu, jo es tevi mīlu. Savas rotaļlietas vajag mīļot, sargāt, lai tās nepazūd. Tur nu es tev pilnībā piekrītu, Kriš. Varam ātrāk vaļā dāvanas. Jā, bet pirms mēs atversim dāvanas, es gribu noskaidrot, ko mēs šodien esam iemācījušies. Mans jautājums tev, kādā krāsā patiesībā ir sniegs? A. Pelēkā, B. Baltā vai C. Caurspīdīgā? Kādi pareizā atbilde? Jā, C. Caurspīdīgs! Bet es domāju, ka balta. Puc, mēs taču tikko iemācījāmies, ka sniega pārslas ir caurspīdīgas, bet tad, kad tās sakrīt citu uz citu, tās veido viendabīgu masu, kura izskatās balta. Puci. Varam vaļā dāvanas. Pagad, bet mēs vēl neatvadījāmies. Paldies jums liels! Tiekamies vēlāk! Tiekamies! Atā! Priecīgs Ziemassvētks! Priecīgs Ziemassvētks, draugi! Atā! Tagad gan dāvans! Thank you.
skrien, kas tur ir? Parāk! Džinsi! Jauni džinsi, Krišs! Jauni džinsi! Cik forša kaste, Krišs? Cik superīga kaste! Es vienmēr tādas gribēju! Es vienmēr tādas gribēju! Es vienmēr tādas gribēju! Te var ielikt visādas kurpes, te var spēlēties, te var uztaisīt, ka tu ceļojumā dodies pa Antarktīdu, un te var visu kaut ko... Paldies tev, Ociputs, tu esi tik jauka! Tik forša dāvana!